Man ir nu, kāds iekšāk, es filmēšu ar, man divu statīvu ir divas iekārtas. Es iešu ārā, un man ir tas te netīvs. Nu, man ir maz izšķispēja skaņa, nu, te, B auto. Es izpūtas nav, mīnus viens. Kas tas nozīmē? Okay. Okay. Pici. Vai gal kopriet man viņš liels ir. Viņš tāds, nu tāds liels. Liela pakaļ, redziet, cik liela pakaļ. Man fotoprātā vienkārši man ir tas ir... Tas ir... Atstāt tur. Vai man iešķāt. Tā, mēs filmējam debes. Pici. Veseli.